Latvijas Banka izlaiž 5 eiro sudraba kolekcijas monētu pasaku monēta 1 – 5 kaķi. Tā ir pirmā monēta īpašā monētu sērijā, kas veltīta zīmīgākajām latviešu pasakām, šoreiz pasakai par 5 kaķiem, kuru vēlāk iedvesmojusi literātus izmantot tās motīvus savos darbos. Šī ir pasaku monēta, bet tā ir tikai pirmā monēta pasaku monēta sērijā. Un šī sērija tapa ar domu radīt kaut ko bērniem. Mums ir mūsu kultūra vēsturiskajiem mantojumam veltītas monētas, vēsturē veltītas monētas, vispār cilvēciskajām vērtībām veltītas monētas, bērni mums ir zīmējuši monētas, un pasaku monētā ir iespēja kā visu to apvienot. Monētas aversā redzam gulti ar 5 kaķiem, savukārt monētas reversā attēlot šie paši kaķi ar ēdamrīkiem, brodiņām un karotēm. Monētas grafisko dizainu veidojusi māksliniece, grāmatu ilustrātore Anita Paegle. Vajadzēja domāt par to, ka monētiņa ir maziņa un kaķi ir daudz, un tie 5 kaķīši, nu jā, 5 portreti tā tad. Un tajā gultā, un tad man likās, nu jā, es vienmēr tā zīmēju, un es saku, tev ir interesanti. Es saku, nepārāk. Nu, tas nozīmē, ka tu zīmē nākošā tā tad. Un man liekas, ka darbs ir labs, ja tu to jūti. Tā tad it kā viss ir pa īstam, un tad varbūt vajag kādu dīvainu detaļu, vai nu nevis vienkārši priekšmeti un zvērgi, bet vēl kaut kādu emociju. Katram kaķim māksliniece ir piešķīrusi ne tikai savu personību, bet arī vārdu. Uz monētas attēlots Muris, Ņuris, Incis, Mincis un Puncis. Monētas grafiskajā dizainā netrūkst arī smalku detaļu, kas palīdz paplašināt stāstu par 5 kaķiem. Kaķu vārdi ir ļoti daudz, un es domāju, cilvēki izlasīs, priecāsies, varbūt kādam tieši ir tāds Incis mājās, varbūt Mincis. Tad pa tiem zābaciņiem uzradās zābaciņi, un tur 4 kaķīši tātad var redzēt, ir kārtīgi, un piektais ir tāds paviršais, kas to zābaks vienkārši nosviedas. Jaunās sudram kolekcijas monētas ģipša modela veidojas Jānis Strupuls un tā kalta Lietuvā. Monētas maksimālā tirāža ir 10 000 eksemplāru.